Tiem, kuru kaislība ir ceļošana, šajā vasarā droši vien ir dziļa sāpe, jo COVID-19 ceļošanu ir ierobežojis. Tomēr ir gana daudz cilvēku, kas izmanto iespēju, lai apceļotu Latviju, un viņi meklē skaisto un īpašo mazajos kempingos. Kempingam Dundriņi šī ir pirmā darba sezona. Rezervācijas nav apstājušās ne mirkli, tomēr pavasarī uz brīdi saimnieki sabijušies, vai šis ir īstais brīdis attīstībai. Taču bažas izrādījās veltes. Tā pirms divām nedēļām Sasmakas ezera krastā varējuši atklāt pat pirmās glempinga telte Ziemeļkurzemē. Tieši nelielais mājiņu un telšu skaits ar distanci vienam no otra COVID-19 ierobežojuma laikā turistus uzrunāja ļoti. Un man jau liekas, ka šis ir ne tikai COVID formāts, bet arī īstenais latviešu formāts. Lai nevienu nejūt, lai nevienu neredz, lai viss ir mierīgi, klusi un netraucēti. Vīri ir parasti ļoti laimīgi tajā brīdī, kad viņi ierauda laivu un ezeru, tad viņi īstenībā nedzird, ko es stāstu par šo vietu. Viņi vienīgais skatās un ik pa laikam man uzdod jautājumu, zuši ir, uz ko līdaks ņem, cikos zandari. Jābrauc makšķerēt tādi jautājumus, uz kuriem man ir parasti ļoti grūti atbildēt. Bet, nu jā, sievas lasa grāmatu, sauļojās, peldās, vīri makšķerē. Vietējos kempingus izmanto arī cilvēki, kam šogad ārzemju ceļojumi iet secen. Tā arī Ievas Gulbas ģimene ilgi plānoto ceļojumu uz Turciju pavasarī pārcēla uz ezera krastu Talsu novadā. Lai gan neesot paveicies ar laika apstākļiem, savu izvēli ģimene nenožēlojot, jo atpūta, ir īpaši pēc COVID-19 radītās spriedzes, esot nepieciešama visiem. Tas laiks īstenībā nebija labs, un es ļoti uztraucos par šiem cilvēkiem. Es vedu kūciņus un nezināju, kā viņus iepriecināt, bet viņi man mierināja, ka tiešām, kad viņiem esot ļoti labi un viņi esot gandarīt par savu izvēli un nemaz nenožēlojot to, ka nav aizbraukšu uz Turciju. Tas Turcijas ceļojums bija plānots kopā ar radiniekiem un viņi pēc tam ņēma priekšdzību no mums un arī nedēļu vēlāk rezervēja Latvijā kempingu, kur arī pavadīja tagad atvaļinājumu savu plānoto. Kempinga Mezermala šī ir otrā sezona. Jau pērn tam gājas ļoti labi un šogad atšķirība jūtama vien tajā, ka vairāk atpūtnieku brauc atpūsties ar savām teltīm un mazāk ir ārzemju turistu. Tad, kad atvēra Baltijas valsts, tad sāka Lietuva un Igaunija braukt pie mums, bet nu jau arī es jūtu, kad jau sāka arī vairāk no Eiropas atjaunosies arī ārzemnieku plūsma pie mums. Ja Dundriņi darbojās visus mēnešus, tad ezermala sezona uzsāka maijā, kas nozīmē, ka lielākie COVID-19 ierobežojumi viņus pat neskāra. Tereza Rieksniņa atzīst, ka viņai, kā jaunajai uzņēmējai, ir divi darbības virzieni. Ja iepriekš apmācību biznesa ļāva uzsākt turismu, tad nu gluži otrādi. Turisms kompensē otru jomu, kur darbība ierobežojuma dēļ apstājusies. Divi virzieni savā ziņā jaunajam uzņēmējam nu, iedot to, ka var risks diferencēt un tas patiešām uz šoreiz izglāba. Talsu novadā darbība šosezon nav pārtraucis neviens turismu uzņēmums, tomēr lielajiem ejot mazliet grūtāk, jo atceltas plānotās svinības un kooperatīvie pasākumi, bet vislabāk iet mazajiem uzņēmumiem, kas spējuši pielāgoties jaunajiem apstākļiem. Mēs neesam orientēti uz lielām masām vai uz lielajiem pasākumiem, kurus skāra visvairāk mums nav ēdināšana, kas arī kurus skāra un tāpēc mēs tā kā pat caur tādu adats aci izlīdām un pat varējām teikt, nedaudz esam ieguvēji salīdzinot ar citiem. Tagad ļoti svarīgi, kā to vasaru, cik daudz varēs sapelnīt naudu un kā varēs nu, izdzīvot tā, līdz nākamajai sezonai. Šo sezonu ir aktīvi sākuši strādāt arī bišu gultas bandeniekos. Viņi arī ir Lietuvas tirgus veicināšanas akcijā iekšā. Protams, tāds super jaunums mums ir Nūrmuiža, kas tagad ar savu restorānu piesaist ļoti daudz apmeklētājus no visas Latvijas. Lai veicinātu vietējo turismu, Talsu Novada Turisma informācijas centrs izveidojas arī piedzīvojumu maršrutu apkārt pasaulē Ziemeļkurzemē, kas ļauj atrast, piemēram, Lieldienu salu Austrālijas krokodilu vai ķīniešu kvartālu tepat Latvijā. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, Talsu televīzija.